Vienreiz dzīvoja veca automašīna, kuru sauca Kārlis. Kārlis bija daudz braucis un bija nolietojies, bet viņš bija apņēmīgs, komfortābls un ar viņu bija patīkami braukt. Tomēr ar laiku parādījās jaunas un modernas automašīnas, kas darbojas ar elektrību, un tās sāka izvēlēties vairāk un vairāk cilvēku. Kārlis bija apjūcis par šo tendenci un sāka justies kā novecojis un nevelēts. Viņš pārstāja braukt tik bieži un vēroja jaunās automašīnas, kā tās brauca garām. Bet kādu dienu Kārlis tikās ar savu seno draugu, kurš bija automehāniķis. Draugs Kārlim paskaidroja, ka automašīnas pat vecās var modernizēt un pārveidot par elektriskām. Kārlis bija sajūsmā par šo iespēju un nolēma to izmēģināt. Pēc dažām nedēļām Kārlis atgriežas no autoservisa, kur viņš bija ticis pārveidots par elektrisku automašīnu. Viņš bija jauns un moderns, bet arī saglabāja savu veco dvēseli un atmiņas. Kārlis sāka braukt vēl vairāk nekā agrāk, un visi cilvēki, kas viņu redzēja, bija pārsteigti, redzot vecās automašīnas jaunu izskatu. Secinājums: pat vecās lietas var būt jaunas un modernas, un nevajag tās izmest tikai tāpēc, ka tās ir vecas. Mēs varam pārveidot un atjaunot, lai tās kalpotu mums vēl ilgi. Labākais, ko varam darīt ar vecām lietām, ir tās pārstrādāt par jaunām un noderīgām lietām. Piemēram, no vecām kastēm var radīt mājas maidzīvniekiem, no veco sienas pulksteņu pogam radīt skaistas brošas, un no vecām tekstilizstrādājumiem radīt jaunas somiņas. Pārstrādājot vecās lietas, mēs ne tikai samazinām atkritumu daudzumu un palīdzam saglabāt dabu, bet arī radām jaunas un unikālas lietas, kuras varam izmantot un baudīt.